Vai jau kungs ir gatavs attiekties vēl arī varbūt pat no saviem principiem, viena no principiem, tad no vārdiem, jo viņš bija teicis, ka premjeram un prezidentam nevajadzētu būt no vienas partijas. Es domāju, ka viņš nevisai veikli izteicās, jo viņš acīm redzami nav no partijas. Vējoņkungs nevada Zaļo zemnieku savienības valdi, viņš arī nav valdē, viņš nav Zaļās partijas līdzpriekšēdētājs, viņš arī nav Zaļās partijas biedrs. Atšķirībā no, nezinu, Āboltiņas, vai atšķirībā no Reira, vai atšķirībā no Šadurska, kur ir ne tikai partijas biedri, bet arī valdes locekļi, ja? Un kuri ir arī, nu, Tā kā tās lietas nesalīdzināmas, un viņas arī nevar salīdzināt, un arī tas atbilst Satversmei, ja, kad prezidents ir pie politiskām partijām nepiederoša persona. Tā. Un viņš nav Saeimas. Nu, un jūs varat iedomāties, ka tagad ZZS valdes augs Vējoni, un nu, te jau vajadzēja kā? Kāpēc jāiet pie viņa? Te jau ZZS pasauc viņu uz valdes sēdi, vā, nu, tagad viņš atbrauc un saka, ka būs tā. Tā tam būtu tā kā. Bet jūs jau saprot, ka tā nav un būt nevar, ja? Un nevienam tad prātā pat neienāk. Tā kā tā tāda kaut kāda, domāju, neveikli izteikta doma, kuru kaut kā varbūt ielika zinām mērā viņa mutē Vaira Vīķa Freiberga, kura gan bija no neformāli no jaunā laika, ja? Un to viņa arī tā intervijā ļoti labi redzams, ka viņai rūgtums ir, ka viņas tur bērns, nu, neprot uzvesties, un ka tā aukle tur nepareizi auklē, un tā tālāk. Viņa tādā dziļā personīgā sašatumā bija, ka, ko tas jaunais laiks, bet viņa var iestāties tur oficiāli un izbiedot savu kantoru premjeramatam, jā, kas viņai netraucē, viņai bija bijusī prezidenta. Kāda problēma, ko viņa tur cepās. Tā, ne, tā. Bet tas ir cilvēcīgi normāli, kad viņas auklējums vai ne, tur neprot sadzīvot, ne, tā kā bērni, ja, tad.